Talsu hokeja hallē šodien svētki, jo mazie hokejisti ir saņēmuši jaunu vārtsarga ekipējumu. Nu, katrs no viņiem varēs izmēģināt, kā tas ir stāvēt vārtos. Sadarbojoties Maksima, Latvija un Latvijas hokeja federācijai ir izveidota Latvijas vārtsargu atbalsta programma, un tās ietvaros pie vārtsarga ekipējuma tika 16 hokeja skolas. Dāvinājumā mazie hokejisti saņēma ķīveri, nūju, kājsargus, cimdus un visu pārējo, kas nepieciešams, lai droši varētu stāvēt vārtos un atvairīt uzbrucēju mestās ripas. Pašiem puikajām ir prieks, un es domāju, ka vecākiem arī tik pat liels prieks, jo vēlreiz uzsvēršu, tas ir ļoti, ļoti liels atbalsts. Un tieši pašiem pirmsākumiem, jo pēc tam jau, kad tam puikam acis deg, un viņš tiešām grib to darīt no visas sirds, tad jau atrodas arī gan klubs nāks palīgā, gan vecāki nāks palīgā, un to var izdarīt. Bet tas pats sākums ir pats galvenais, lai to pirmo solīti palīdzētu veikt. Un ja tas tiek darīts vēl ar prieku, tad mums kā pieaugušajiem droši vien neko citu arī nevajag. Pats esmu tēts hokejistam, man ir trīs puikas, un tā kā es ļoti labi saprotu, tas viņi ar ļoti lielu aizrautību stāst par to, par tām dažām reizēm, kad viņi ir varējuši pastāvēt vārtos. Nu, tā kā es domāju, ja darbu var apvienot arī ar pozitīvām emocijām ģimenei, es domāju, tas ir vienkārši kolosāli. Ja? Bet primārais mērķis, es teikšu tā, ir tiešām tas, lai Latvijā būtu vairāk veselīgi dzīvesveidi, veselīgi ģimeni un kopumā vairāk tās aizrautības sportā. Kā pastāsta Edgars Buncis un savā uzrunā teica arī Talsu hokeja halles saimnieks Imants Ziediņš, vārtsarga forma ir visdārgākā un ne visas ģimenes to var atļauties. Mazajiem hokejistiem ir vismaz pāris reizes jāizmēģina, kā tad ir būt vārtsarga pozīcijā, un šī forma nodos tādu iespēju, un vecākiem nebūs jāpērk pilns ekipējums, lai bērns to pamēģinātu. Puišu interese ir, mums dotajā brīdī bija U11 grupas komandā tāda situācija, ka arī bija viens vārtsargs bija slims, un arī nevarējām uz Latvijas čempionāta spēlēm braukt, un kad es piedāvāju komandai, kurš vēlās pamēģināt vārtos, mums pat veseli divi atsaucās, un arī viens no šiem puišiem tagad ir palicis kā vārtsargs, un jau treniņus apmeklē vārtsargu formā regulāri. Pagaidām otrs puisis vēl ir uz jautājumu zīmes, bet mēs viņu aktīvi mudinām uz to, lai viņš biežāk velk formu, pamēģinām. Tā kā patīkam, ka ir interese arī no jauniešiem pamēģināt. Kā zināms, vārtsargs ir pēdējais, kas var apstādināt ripu un nepieļaut, lai mainās spēles rezultāts. Tā kā vārtsargam noteikti ir vislielākā atbildība hokejā, tāpēc arī mēs jau no mazotnes mācam jaunos vārtsargus, kad viņiem ir jābūt visspēcīgākajiem tieši psiholoģiski. Mazos hokejistus iedvesmoja hokeja kluba Mogo vārtsargs Henrijs Anšs. Viņš vārtsarga vietu ieņems dažādu sakritību dēļ un iesaka jauniešiem to pamēģināt. Henrijs ir spēlējis arī Talsu hokeja hallē, un šeit atgriežoties, viņš neslēp saviļņojumu. Talsu hallē, jā, savu joprojām eiforijā par to, ka 17 gadu atpakaļ pēdējo reizi šeit biju, un nekas pa lielam nav mainījies. Tā pati vecā smarža un laukums. Man prieks, ka viņa vēl joprojām ir saglabājusies, jo es uzskatu, ka tas ir kā vēstures piemineklis. Tomēr tā ir viena no vecākajām hallēm Latvijā. Un es domāju, ka katrā ziņā, ja viņu nojauktu, tas būtu sodāms pārkāpums. Talsu tomēr ir pelnījuši savu halli. Ar visu kompleksu, ar visām zālēm, visiem peldbaseiniem un vispārējo, ko vajag zānu, vajag tajā visā. Nu, es ceru, ka tas viss nākotnē notiksies un Talsi varēs lepoties ar vēl vienu halli un ar to, ka arī attīstība būs lielāka uz priekšdienām jauniešu ziņā. Šī ir dāvana ne tikai hokejistiem, bet arī treneriem, jo iespējams tā palīdzēs atklāt jaunus talantus, kas nākotnē varētu izaugt par Latvijas hokeja izlases vārtsargiem. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.